Re, viss ēters ir te! Savstarpējās sarunās izkristalizējusies doma vai sajūta, kas pēc tam ietērpta vizuālā veidolā vai rakstītā vārdā. Tā īsi varētu raksturot franču gleznotāja teātra režisora un scenogrāfa Žanmarka Muzeāla un Amerikā dzimušā latviešu literāta Pētera Cedriņa sadarbība. Tā piemēram vienā no darbiem pēc sarunas par melnās čūskas iedzienu latviešu folklorā un iepazīšanās ar rozentālu gleznu, Žanmarks radīs savu redzējumu par šo tēmu. Viņa darbos tas formas viņas neatklājas uzreiz. Un īstenībā mana dzeja ir ļoti līdzīga, tur nav, nu, man skaniskums ir, muzikalitāte ir ļoti svarīga, bet nozīmes ziņā tā atklājas ļoti lēnām. Izstāde Nakts tinta ir eksperiments, jo te nebūs plānveidīgi atlasītu darbu, bet gan tas, kas radīts pāris nedēļās kuldīgā pa naktīm. Jau vairāk nekā 10 gadu Žanmarks katru nakti rada vismaz pa vienai gleznai. Pats viņš atzīst, ka tā ir sava veida pašdisciplīna, lai progresētu un neapstātos. Savukārt Pētera mikroskopiskajā rokrakstā tapuši dzejoļi un citi teksti. Dzeja man ir ļoti svarīga. Es daudz lasu. Un ir rindas, kas prasās tikt izlikts uz papīra, kā rezumējot. Ar Pēteru ietekmi ir ļoti līdzīgi. Mākslinieks kopā savadusi interesi par franču radikāliem dzejniekiem, un arī izstādes nosaukums raksturo abu miedarbību. Ne tikai nakts, bet arī tinta ir vienojošais abu darbiem. Tā nav tāda virspuse, bet tieši mēģināšana tajā brīdī, kad sākas nakts un viss pieklust un virspusi tā kā izdziest. Un tad mēs mazliet vairāk pietuvojamies tām savām dzīvēm. Kur nu var atrast visu ko, visādus dēmonus arī dažkārt. Izstāde kuldīgā būs līdz pat māja beigām, tās tālākais ceļš būs uz Parīzi, bet izstādes atklāšanā radīto kopdarbu papildinās arī dzejas lasījumi. Ieva Benefelda, Lanspēr, Švicis, Krundas televīzija.